A kurš slimnīca zvanīs? A kurš slimnīca zvanīs? Jūs turaties tā, lo, viens, un otrs, šitin, nē, ej tamī malā, neparēj, šitin turi lo, un otrs šitin, sēža, un ja viens nokrīt, otrs brauc tālāk. Ja viens no pļa papiera dabūs, tāds to domi, ja viens palaidīt. Jā, šitā sūdī, ja viens nokrīt, Koksu, koksu! Kaža nebremzē! Ika! Kāpēc viņiem tāds sanāk? Pievēlties kaža! Stop, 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 stop. Kažam nevajadzēja bremzēt, tāpēc arī bija šķība. Jūs turaties, kā es teicu. Tie galie. Nebremzē, tāpēc arī bija šķība, ka tu biji apakaļ. Paga, paga, paga. Kaži. Nē. Ne, ne kaži jau bremzē tāpēc, kad ar kājām vore. Vai no virsupļa? Bet līkumos nebrauc gan ātri, bet kā viņa līdos grāvī, bļetējas pakaļā. Tas ir pārējai no bre! Jā, vai stop, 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 stop. Tā ir interesanti, ja? Reizēm, ka kreici piebremzē, to īstais nosies. Nu jā, viņš jau torsē. Torsē. Un tu pietorsē, tā būs tu vienādi. No, pagnā. Es ne... Tagad tu pietorsē, kāds. Tagad kreici tu. Stop, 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 stop. Nē, tas nav tāds. Nu šņūra, redz, tur tā. Plāsmas mēs šņūrēs. Šitā līkumos nedar, zin kā viņi pret kokiem var atsisties. Vienkārši. Kārši kaut ko sasit, jā. Mums ir kritišais. Nē, jau, hvaķit.